Kā tikt pie labumiem arī ar mazu Instagram kontu? Mums šodien kā reiz klients uzsauc braucienu uz Franciju. Tur arī dosimies, lai to noskaidrotu. Lietuvā man patīk divas lietas, viņa ceļi, kas normāli ātri var aizbraukt, un degvielas cenas. Ja mums, piemēram, šobrīd nevar vispār nekur dīzeli dabūt zem kaut kāda eiro 14, pie viņiem pa eiro litrā mierīgi. Nav brīnums, kāpēc latviešu pludmales pilns ar lietuviešiem. Ja mums būtu tāda jūra, es arī laikam brauktu uz ārzemēm. Mēs esam nokļuvuši Francijai, kur mēs bildēsim kāzas. Klients, protams, fantastiski rūpējās. Lidojām ar Vizēru, bet tur mums bija tuvākais, ko viņi piedāvā biznesa klasē. Un ja neskaita to jocīgo pārpratumu ar viņu priority boarding, mums gāja šitā. Vizēram ir tāda frīču priority boardings, un viņš darbojās tā, ka tev no silta gate, no silta mīkstas sēdekļa ir iespēja pirmajiem bez rindas tikt augstā koridorā. Un tad stāvēt un 20 minūtes salti gaidīt. Ļoti labs servis. Viss pārējais bija vienkārši lieliski. Lidostā mūs sagaidīja privāts šofers, un tas bija ērtākais busiņš, kurā es jebkad biju sēdējis. Pēc pusotras stundas brauciena no Nicas uz Saint-Tropez Lila teica, es negribu kāpt ārā, man te pārāk patīk. Saint-Tropez ir pilntiesīga Franču rivieras sastāvdaļa. Tā ir Francijas dienvidu piekrasta starp Monako, Nicu, Kanām un citiem zināmiem nosaukumiem. Šeit atpūšās bagātnieki, dzīvo vēl bagātāki cilvēki ar milzīgi dārgiem īpašumiem, milzīgām jahtām un pasakainām pludmalēm. Šajās dienās mēs dzīvojam vietā, kur notiks kāzas. Tā ir sena villa, maksājot miljoniem, bet īpašnieks tev vispār nedzīvo. Te ir vesels ēku komplekss, apsildāms āra baseins, privāti tenisa korti, vīnogu dārs, palmas, apelsīnu koki un pat gaisa trasa treehouse, par ko katrs bērns sapņotu. Šo epizodi jau mēs mierīgi varētu pārvērst kā tādu sūdzēšanos, cik pasaulē viss ir negodīgi, bet paskatīsimies drīzāk, ko no šīs pieredzes mēs varam vērtīgi iemācīties. Pēdējā laikā daudz sanāk domāt par Instagrameriem, no tiem, kam ir izdevies attīstīt savu kontu un tāpēc saņem dažādus bezmaksas labumus sadarbības ar klientiem. Un es domāju, kuram gan nav bijis sapnis iekosties tajā Instagram pirāgā un izbaudīt, kā tas ir, ka tev ir sadarbība ar klientu, kurš tev apmaksā ceļojums uz tālām zemēm vai sūta kaut kādas bezmaksas preces un tā tālāk. Bet šādā veidā domājot, var baigi viegli pazaudēt to īsto objektīvo skatu un auditorijas audzēšanu padarīt par pašmērķi. Es piekrītu, ka Instagrams ir lieliska vieta, kur publicēt savus darbus, uzbūvēt community apkārt tam, ko tu dari, vai iegūt jaunus kontaktus. Bet bieži vien tā sajūta, ka nopietni brendi ar mani nerunās, kamēr man nebūs vismaz 10 000 auditoriju. Un līdz kamēr es to sasniegšu, paies daudzi gadi, vienkārši melnais darbs. Bet nav tiesa. Atceries, ka pirmkārt tu esi vērtība dēļ tā, ko tu dari. Tu vari būt talantīgs fotogrāfs, varbūt tu raksti ļoti interesantus aprakstus vai montē aizraujošus video. Un pat, ja šobrīd tev auditorija tikai pāris simt vai pāris tūkstoši, tas nenozīmē, ka tu jau tagad nevari tikt pie interesantām sadarbībām vai pat apmaksātiem ceļojumiem. Piemēram, Arvīts Barānos, viņam ir nedaudz vairāk kā 2500 sekotāji. Ik pa laikam dodās uz ārzemēm, tā skaitā arī kopā ar dažādām turismu grupām, piedzīvojumu grupām, lai tur safočētu, safilmētu materiālus, ar ko šīm kompānijām tālāk reklamēt savus pakalpojumus. Vēl viens piemērs Laganovskis Uldis. Viņam ir nedaudz vairāk kā 900 sekotāji,
Un viņš veselu nedēļas nogali vizinājās ar pilnīgi jaunu Subaru Outbacku, jo viņam bija sadarbība ar Adrem Auto, un viņš priekš šīs te kompānijas sapbildē reklāmas materiālus viņu jaunajam Subaru. Un Lūcija Rošāna, viņai ir 4500 sekotāji, un viņa brauca uz Īslandi, Balī, Norvēģiju, fotografēt kāzas kā destination wedding. Un viņa to dara arī ne tāpēc, ka viņai būtu milzīgs konts, bet tāpēc, ka viņa vienkārši ļoti labi prot savu darbu. Ar to es gribu pateikt, ka pirmkārt tu esi talants un klients to novērtē. Ar laiku varbūt tev būs liela auditorija un klients novērtēs arī to, bet līdz tam tu vari radīt augstas kvalitātes saturu, ko klientam publicēt pie sevis vai izveidot citu veidu sadarbības. Jo atceries galveno, neviens nevienam jau neko nesūta dēļ tā, ka tev ir liels konts un tāpēc, ka tev pienākās. Pirmkārt, klientam ir vajadzība. Un, ja tavs talants spēj šo vajadzību apmierināt, jums var iznākt sadarbība. Vai tas būtu product endorsements, ko tu savai auditorijai dari, vai saturs, ko klients publicē pie sevis, varbūt kāzu bildes, ko atcerēties līdz sirmam vecumam. Ja tev ir prasmes, kas klientam var noderēt, tad tu vari saņemt bezmaksas produktu paraugus, tu vari saņemt mašīnas uz weekendu, vai tu vari saņemt apmaksātus ceļojumus, piemēram, uz kāzām Francijā. Un man ir laiks iet atpakaļ fotografēt, jo arī es šeit atrodos dēļ tā, ko es klientam varu dot, nevis tāpēc, ka man pienāktos šeit būt. Ceļojums ir gandrīz noslēdzies. Priekšā gan mums vēl ir vairāk stundu lidojums, un pēc tam vēl garš brauciens no Viļņas uz mājām. Bet jūs tikmēr varat nospiest īkšķi augšā, ja jums patika. Uzrakstīt komentārā, kādas ir jūsu domas par to, ko šodien runājām. Un neaizmirst arī nospiest subscribe, ja vēl jūs to neesat izdarījuši, lai nepalaist garām nākamā epizode.